Latvijas kamaniņu izlases uz Latviju atlidoja bez bagāžas ar tehniku. Smagie konteineri ar kamanām pat taisno no ASV devās uz Vāciju, kur pēc jaunā gada jau piektais pasaules kausa posms. Ziemeļamerikas posmos nestartēja Artūrs Dārznieks, bet divvietīgā ekipāža Oskars Gudrumovičs un Pēters Kalniņš pa to laiku uzbūvēja jaunas kamanas un jau ķērušies pie izmēģinājuma braucieniem. Tā kā nobriedām, kad tiešām jābūvē, kad pieslēdzās Mārtiņš klāt ar Sandri. Pavasarī tā doma sākām, šobrīd viņi ir novesti, tik tāli ir. Ārtāk, stabilāk un arī tikpat ātri, pat vēl ātrāk dažbrīd liekas. Mazi knifiņi, ko mēs jāpilnviedot man kājām, vai kā labāk stāvēt, tur varbūt izsvarojums nedaudz ir. Tāpat paralitāte ir jāpamēra, kā ātrāk, kā stabilāk, kā iet. Ir ko darīt vēl gan daudz. Līdz vecgada vakaram Gudrumovičs Kalniņš Siguldā veiks vēl vismaz 12 braucienus. Sezonas galvenie starti kamariņu izlasēja vēl tikai priekšā. Janvāra vidū pasaules kausa Siguldā, pēc tam arī pasaules un Eiropas čempionāti.